Sveicināti un esam Minecraft Survival! Un es esmu tik tālu ticis, tā kā es teicu, ka man vajag bedu, tad es tikai varu sākt filmēt. Un jā. Vispār labāk jums atstāsim vaļā. Nāk, es tieši uztaisīju savu vietu tieši pie akas. O! Nā. Bāc. Yes! Hu! Stikla laukā, hu! Paldies Dievam! Kadrīz jau no... Labi. Es tieši arī uztaisīju pie, pie džungla, jo... Nē, es negribu augšā, es gribu paņemt vudu. Bet es netīšu jums par favorītu. Kas aizpiesīt būtu? O, kā man ļoti vajag. Lai es varētu vismaz ledera armāru dabūt. Man vajag četurs vismaz, lai uztaisītu helmetu vai... Sheep. Ah, here's go. Yes. That's a sheep. Let's go to mistake. Oh, a cow. Oh, no. No. Where do you go? Wait, what? Hello. Četri, es esmu ar jums helmetu vai boots. Don't run away. Sešies. Tam. Es negribu... Ā, bet man vajag ēdienu tādu. Es labāk gribu pīgus nekā horses. Es nokāvu tieši, kad viņš nokrit. Tam. Kur ir saule augšā pašu? Ok. Tā. Nā, tā ir šī. Tas ir tur tālumā. Hors. Vai donkīs, nezinu. Donkī vai hors. Man viņš nevajag. Tie to pagatējā vietā tur jau bija vispār. Hop. Ā, es vēl esmu uzlādu eksperienci jau pie to. Tā. Nu visu eksperienci. Tā. Jūs tikai nekāvu to kāvumis. Es nevienu kalnu. Te varbūt kaut kur lejā. Es nebūtu tur iet.
to būs. Es negribu ūdeni līst. Tā. Skripēju vēl, man atzīja mazu lietu vēl. Man atzīja tikai mazu vienu. Bikuks? Nē. Labi. Kas tas ir? What? Nu, tas ko? Tā. O, man tūlīt salūzīs sorti, pēc man labāk jāpauks lodoks un beš. Tā man vajag. Ā, ko? Here's a chicken, here's a horse, but the cow, there's none. It's like a bit zillow. You are both self-maldition. That's the chicken, yeah? Yeah. What's so much wool? Es ieiešu iekšā, ņems vajadzēs pagaidīt kaut kā, nu, minūtīt varbūt, jo es aiziešu to. Te ienākšu. Un apstādināšu, vienkārši šitā te atlikšu, un tagad es fiks aiziešu to. Esmu atpakaļ. Tad, kur ir saule? Cik zemu jau? Kur viņi ir? Tur iet. Nu jā, tur tieši šitie pusē nāc augšu. Labi, tad ko es savācu? Jā, un es jau iepriekš biju dabūjis kolu. Ko es iepriekš dabūju? Varbūt vītsīdus. Tā, tad crafting table. Vispirms ko? Es to paņemšu, bet... Nedz armor. Bum. Vai bija 5 bāts? Leder kapam bija 5. Tā viens. Es kā laik aizmirs. Tā. Vispirms uzlikšu. Tad ir kā paukšu. Tad paņemsim čestu. Tā, ko te var ielikt, ka es ielikšu? Coal. White wool. Paliek līdz vīdz, lai tur iet. Paliek kaut kā augums arī tur. Ambalstiks arī var iet. Tur. Tā, un tagad kā es varētu šitā. Jā, tā. Tā, to es ar tumsa. Ko es tev vēl gribēju? Savu nevar iet gulēt, es zinu. Tā, ko es vēl gribēju. Tā kā kas bija man? Es atcerastu. Tā. Tā. Ko tad tev var kaut ko paņemt?
Wait, I can... Yeah, I can get torches. Have this torch. I'm gonna like fix it up. Can I fix it? Call torch. Hey, torch is perfect. And replace. Oh, the guy just is gonna. Damn. Oh, I'm asleep. I got a slab. Damn. Baigi tumšs. Vai man tā tikai liekas? Savu nākaušu vēl. Tā. Varbūt kāds kāvi ir atnācis? Varbūt kāda būs ir atnākus? Laikam man vajadzis iet aiz savas mājas, jo teidu vairs man vairs neatradīšu vairs nevienu. O, brīdī ietriktu. Tā. That's a horse. Pats tieši! Es netīšam noklēst to zālu. Tā, tā. Tā, un divi tagad tā. Jā, labi. Tā. Tā, kur te ir kaut kur varbūt? Tālumā, ko kur var pamanīt. That's a sheep. Tā labi, ko kur var redzīt. Tālumā, tur bija sheep, tos redzēt, bet... Govs nebija. Tā, un te ir tā atkotā jūra. Oj, netīšam. Netīšam uzmanis kaisā. Tā. Tā. Ko tu vēl lūdzi? Gana kill you, ok? Ja tu vairs nelūdies, tad es tev vairs nelūdies. Tie šīpi ir tik daudz, bet paši... Arī, ka gods! Gods! Govs! Okay. Oh, there's lava! Maybe there's... Vispār man vajag iept cave, jo... Man vajag ļoti iron. Tā man četri es varu krēt. Pagai... Es jau nevarēju šitam. Jā, es nevarēju tā. Jā! Rekur ir iron! Iron, vai kā viņu tur sauc? Tā, ja es te, ļoti kaut, ja es te tā, viņa atkārts. Tā, tas ir tā zamāk. Tā, kur man tas dirt ir, man ir dirt? Tas ir, davai, man ļoti vajag tā, place. Vakar ne place. Ah, man jās tas bijis būs zamāk, bet tas gal jāņems, ka ne. Nē, es negribēju tu man viss dirt tērēs tā. Tā, man vajag. O, so close. Tā. Tā, ja es šitien māju, kas notiek. Paldies, zem, ka tur vēl zem. Tā. Tagad tevi vai es varēšu, jā, es tur varu. Tā, jā. Un tā man vajag dirt paņemt un tā plīs. Un tad es varu mainīt. Tagad es varēšu, to es galīgi jau aizmēju. Wait, no! Es nevaru, pats! Ā, autos iegā, es aizmiršu. Bet, pats! Ar ko tad varu? Main iron. Ja man liekas, ups.
Oh, more coal, okay. Oh, more! What is that, is it? Don't look good. Bet ar ko tad varis, ko ir aizmirš? Pabējam augšā. Vēlāk apskatīsim, bet citreiz apskatīsim. Es galīgi aizmirs, labi, es dumšu, jā, es... Bet kā varēja mainīt airiņu? Spēlīgi. Kas pēc stūlēm ir? What the heck? Tā. Tā, what? Ar šitiem. Ir gold, diamond, iron... Ah, stone! Stone, bļāvens! Tagad iš... Bāds, galīgi aizmirs! Tā, man liek, šito man piedod. Šito vispār, es labāk visu paņemšu. Bā, bet tagad ir... Bāc un otrā pusē izskrīt. Nē, tas labāk es ņemšu šito. Nē, ko es ņemšu šito? Ah, tā. Tā tagad man vajag. Tā. Te jau vairs nav. Apgriežos. Klais. Tā. Varbūt jau tagad. Jā, es galīgi aizmirsu. Tā, man vajag, tad savādāk, jā, tā man vajag furnace, diemžēl, tā, place. Tā, man kola ir te, jāpaņem tā otru. Tēm ir kopā labi. Es tu iztērēšu. Ā, labi, man nav kopa, nu labi, tad šito. Es nesaprotu, bet tā kā es esmu uztaisījis tā kā Second World, bet tur es nefilmēšu nevienu video, es tikai tā. Nu, es viens pats spēlēju bez jūsu filmēšanas, lai es redzētu, jo... Bet tas hangar ļoti neiet uz leju. Nē, nu es sap... Ā, nu jā. Jo, vat, ja tev uzbrūk, tad jau tikai tev iet zemāk. Labi, arī, ja tu ilgi spēlē, tad tev arī ir. Tev slēnām iet uz laiku, bet... Tāpēc man īsti ēdienu tagad nevajag, bet man nekas. O, tikai nesam, man tikai vienu kolu pīslēdzē, lai visu sešu smelt. Oh, experience. Thank you. Tā. Vai, vēl kāpēc vēl strādā? Nu, labi. Bet, ā, man vajag stiks, man vajag stiks. Lai es varētu nākošais. Tā. Tagad tu liec, jā, jo tu es tumsēju. Ā, vai, es zinu. Te pat redzi? Tikai būs man, ja es iešu garām, tad uzreiz varbūt iekritīšu, bet tas nekas. Ja man ļoti vajag kobelstone. Tā, man vajag, tikai man vajag trīs pīsīs, tāpēc man jau pietiek. Tā, ā, viet, vai nu. Labi, viens pietrūk, bet nekas. Vai pat divi. Tāpat tur nevajag. Tā. Labi, tad savāca, bet sur.
to strādā, to turpinās strādāt. Tam. Davai. Bon. A, nē, tomēr vajadzēja. Nē, es negribēju to, es negribēju. Jā, tomēr vajadzēja tomēr divas pīsas. Tā. Iet, lai baidinām to soli. Tā. Tikai viens maiņas un viss caur. Tāpēc jau var viss... A, nē, tur vajag tomēr divas. Lai labi. Riet saule uz leju. Tā, nu, cik tie jau daudz. A, viss? Labi. Divdesmit minūte mēs filmējam. Es nemaz pie tālu neskatījos, ne? Stāvni. Wait, I need cobblestone? Are you got to be kidding me? Look, I said I'm on stone, but no. Tad es varu vienkārši place, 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 and place. Jo, es varu vienkārši mine. Un tu pārādīsi uz apakar. Cobblestone, tas ļoti labi. Yes. Tā. Tagad. Boom. Stikus. Tā, kur vēl ir cobblestone. Nost. Varam pie kāks. Es varu vēl paņemt tikai viens mainis un viss. Bet jā. Tā. And sleep. Tagad aiziesim main vienu iron piece. Jo otrs. Tā patreiz man kā, nu, govs man patreiz nebaig, ja es satikšu kādu, tagad atceram tāds vakalus, bet... Es nemaz nesanāju, ka tik tu pie manas mājas bija holte. Tā, kur es gāju lejā. Te es gāju lejā. Tā, lūdzu, jāturī. Vada šī to var. Jā, bija divi, bet tagad ir palika tikai viens. Jā, nesaka, tas ir bijis tā. Es nokritīšu visu cauri. Tā. Es tā ko tur īsti lejā neredz, tikai cobblestone, lava. Un water. Oh my god. Tā, tas bija pīnokie. What the heck? Labi, jūs to nedzirdēju, bet es to dzirdēju. What the heck? Tā viena skaņa vispār. Es pēc neviena moba nevarēju saprast. Kas tas bija pa mobu? Bet tā nav arī hier. Man tikai vajadzētu to aerot. Bet jā, nākošajā video mēs varam, es centīšos apskatīt to vietu vairāk, bet patreiz šodienai, nu, es neskatīsim. Ja man tikai vajadzētu to Iron Piece patreiz tikai. Nā, lūgās, what? Bet, lūgās, kur palīja, bet tomēr ir tam. Es nevaru ēst, tāpēc. Tā, nu. Jā, papīdz jau. Es laikā ar achievement un ir trešu tā Iron Piece. Te ieliksim. Tā.
laikam tas arī būs viss no šī pirmā survival let's play video Minecraftā. Vēl pameklēsim, varbūt kādu govs redzam. Un tad jau viss. Labi, tu arī veiksim, negārši es tagad gribu apskatīt apkārt, varbūt kaut kur ir govis, un ir vesels divs govis šitā, ok. Wait, what? Really? Man viņš nevienu ledaru neiedo, paldies. Kad es pamanu divs vesels govis, tad man neko viņa... Ja arī šitā man neko neiedos, tad es... Wait, what? Kā tu tur uzliec? Jā, ja, tu dāji. Man atkal neko neiedeva. Nē, nu, what the heck? Ko man tā visu laiku dod? Ā, nē, nu, forši, paldies. Tikai nesaka, šitā trešā govs arī to pašu man iedos. Nē, neko neiedos par ledari, ja? Man atkal neiedeva. Oh my goodness, te ir vesels vēl trīs kāls un es trīs kāls nogal... Are you got to be kidding me? Es čet... Wait, what? Oh, desik tauts govs! Ja nevien... Man tikai vienu govs ir iedevus ledar. Beidzot vismaz viens ledar. Tā. Tā atkal nebūja. Tā. O, četri, jēs. Tā, kur tu palika ārā kaut kas? Tā, man te bija kaut kur. Jēs seši ledari, jēs. Man liekas, cik tur vajadzēja? Tad es dzirdu vēl kaut kādu goli. Es vēl te aiziešu un tad beigstu. Tā, laikam vairs neviena nebūs, ja? Dzirdēju vēl vienu govu. Pie kaut kur džungli ir iekšā. Tā. Ja vēl apskatīšos, cik ir tuniks. Tā. Hop. Tā, tunikam vajag divus vēl. Un pensam vajag vienu, oh, you got to be kidding me. Labi, es cik ilgi. Labi, es tomēr aiziešu vēl vienreiz aiziet. Tur un tad es tā ceru, ka tā govs man iedos kaut, nu ledur iedos. Pagai es redzu maliku govu. Man tikai rādījos. Tā bija govs, man liekas. Ne, man tikai... Tā, rādījos man tikai. Tā, vai te ir vēl viens keips. Man liekas, te ir vēl viens keips. Čels, Jirgin. Tu redzēji kādu govi? Tu redzēji kādu govi? Ne? Dāj. Atkal autosaving. Nu, labi. Autosaving. Nevarēju. Tā. Tā.
Tikai tonām. Es sadzirdēju iepriekš kādu govs. To tur. Arē, kur ir govs, ok. Jump! Jump! Oh! Paldies Dievam, ka ūdens te bija. No, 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 no! Don't jump in the water. Don't. I said coco. Oh! 7, yes! I just needed 7! Yes! Tikai kā mēs tagad tiek laukā? Problēma tā ir, jā. Wait, un tikai nesaka, man tagad paliek tagad tumši, jā. What? Nerv. Kāpēc stulbās labs? Un man tieši salūz pareizajā laikā svaru, paldies Dievam. Tā. Es negribu tev vainīgo. Wait, that's another cow, yes? No, that's a sheep. I don't need sheep. Es zinu, ka es atstāju durs. Oh, kau! Man hold nekad neizmantoju, tāpēc. Jump down. Please die. Where are you running? I will have to kill. Smogumāt, bļāviens, cik šitas hovers vājš? Dienas, ka tā visu. Bļāviens, es nevaru nogalināt. Labi, tev paveicās, es tev nenogalināšu. 32 minūtes. Pirmais video tādam jābūt garam. What? Es tā domāju, nevar būt, ka ieies pa šitām durīm iekšā. Tomēr iegāju viens kā. Nu, tūlīt tu nomirsi. Pants! I've got pants! Tā. You really think? Wait. I need one attack. Two attack. Oh. Oh, viņš nevien attack nedur. Axe. You can't run. Yes. Tā. Apskatījies man raw beef, man ir tik tonna. Tā. Tas arī viss no šī video. Tik, tu no drīz, nu, tagad brīvdienās nevienu video neaplaudošu, jo, nu, ir brīvdienas, bet, es īsti nezinu, ko es darīšu vasarā, vasaras brīvlaik. Es tikai laikam varēšu tikai vlogus taisīt. Nu, bet tas ir vēl, tas vēl būs pēc tam. Jā, tas arī viss no šī pirmā survival let's play video.